Там, mēs filmējam. Es gribētu... Nezinu, kā viņš tur... Nu tā, nopirku sāli. Baigā tumšs izpistnībā. Baigā tumšs. Kartlīši no tos iekšā. Šis sāls pēdējais, redzēju pēdējais. Tad mēs... Tad būs te. Tas bija sāls. Un mēs, es vienu roku nezinu, kā tam būs. Ok. Mēs izdevās. Aplešam. Priešām, ka mēs traukā. Bet tas traukas ir. Ieredzam tas traukas. Toči nu redzē. Un ieberam sāli. Jauno kilgram ieber. Cik ir daudz. Es to izmantoju, nezinu, cik es gadu laikā esmu tas izmantoju uz tādu kļūdā. Veselu gadu. Super. Sāls. Drusku sāls, tas ir drusku sāls. Un tā, varam likt tagad trauku. Es nezinu, ieliekšu blogā, uzzināšu, mēram, cik man daudz laika vajag. Cik man daudz vajag. Tagad es taisīšu. Vārīšu kāpeļus, garšvīles klāt, pīlīšu klāt pelmiņu, pelmiņu zilpu, man teikt, uztaisīšu tādu. Tik daudz kāpeļus, tik daudz ekšā, viet pat vienu, mēr. 400 gramu pelmiņu, 400 gramu kāpeļu un ūdens. Kopā kilogramu barību. Man tas pilnīgi pietiek.